15, 22, 31, 39, 44, 54, 60, 66 un 70. Arī viņus vajadzētu sagaidīt ar aplausiem šos 10 pārus. Ar mēs dēļšu. Viens pāris ir par daudz. Es nosaucu vēlreiz. 7, 11, 22, 31, 39, 44, 54, 60, 66 un 70. Divi 70. Divi 70. Nu, kā esam atkal izmeklēšana, kurš 70. Ir pareizais un kurš nepareizais. Vēlreiz cienījumiem vecāk pievērsiet uzmanību tādi 2002. Gadā dzimušiem, kas ne jau 3 dējas esiet uzmanīgi. Tā mēs daudz ietaupītu laika. Un tā, lēnais valsts, lūdzu! Zadze, lūdzu.
Es tas maz mentuļu pie sevis. Un tā, čaips! Sacensībām noteikti padomājiet, lai neiznāk kādreiz nepatīkam. Un tā, iesācēja 2001.